Šobrīd mēs esam nonākuši Ziemassvētku sējumā, šķirna barakuda. Un parunāsim, paskatīsimies, kas ir aktuāls ziemassviežiem šobrīd darāms. Kā redzam, ziemassviežu rudenī jau ir miglota ar herbicīdu. Un liela nezāļa problēma šeit nav, bet ja tā sīkāk ieskatāmies, tad mēs redzam, ka ir sākusi dīgt mazās nezālītes pavasarī. Un noteikti kā pirmais jāatcerās arī vajadzētu pievienot herbicīdu pie pirmā miglojuma. Kā nākamais, kas mums ir noteikti augšanas regulēšana, jo, kā redzam, mieži sacerējuši ļoti labi, biezība ir liela. Un tad jautājums Vilnim, ko viņš no ņūfārma ieteiktu kā regulātoru. Pie regulātoriem ņūfarms iesaka arī veidot maisījumus, kas padara to efektivitāti lielāku. Optimus 0,2 kopā ar Campazan Extra 0,35. Šajā stadijā no 30. Līdz 32. Un otru miglojumu vēlāk pēc 2-3 nedēļām 34. 37. Stadijā. Nu, tad paskatīsimies, cik kāda attīstības stadijā šobrīd mieži mums jau ir, redzam, kā viņi ir skaisti sacerojuši ar spēcīgu sakņu sistēmu. Nu, gan arī centimetrs. Šobrīd šis būs tas laiks, droši vien, kad jāsāk domāt arī par regulātoru lietošanu. Kā zinām, mieži attīstās ļoti strauji, un pie augšanas regulātoru lietošanas noteikti ieteikt lietot arī fungicīdus, jo mieži viņam ir tendence agrējās stadijās jau agri inficēties ar tīklu planku mainību, un kā apskatot tuvāk šo lauku, jau mēs redzam pirmās tīklu planku mainības pazīmes, un šī slimība attīstās ļoti strauji, tādēļ noteikti vajag lietot fungicīdu, bet tas ieteikums tāds, ka fungicīdu sadalām divās daļās, vienu devu šobrīd, un otro fungicīdu lietojam pie otrā augšanas regulātora. Varbūt tad nedaudz pastāst par to, kāda ārpuszemes mēslošanas līdzekļa šeit ir lietota. Jā, no rudens šeit nekas īsti daudz nav ticis lietots. Ir lietots augsnes herbicīds kopā ar mikroelementiem, kas satur pietiekam daudzumu mangānu, kā arī klāt tika pievienots gan vašu, gan arī cinks. Pavasarī tagad plānojās veikt vienu smidzinājumu kopā ar regulātoru fungicīdu, herbicīdu, kā arī, protams, klāt pievienosim ārpuszemes mēslošanas līdzekli, kas satur varu, mangānu un cinku. Varš atbildēs par to, lai mums būtu pilnas vārpas. Mangāns palīdzēs mums uzņemt slāpekli, kā arī mēs zinām, miezi ir ļoti prasīgs pret mangānu. Un būs arī klāt cinks. Cinks mums veicinās metabolismu. No rudens es vēlos uzsvērt to, ka produkts Nando Expert ir nostrādājis ļoti labi. Mēs varam paskatīties uz sakņu sistēmu. Sakņu sistēma ir ļoti spēcīga. Un vēl veidojās, un viņa būs vēl lielāka un vēl kuplāka, kā arī viņa diezgan dziļi stiepjās iekšā zemēs, tā ka es visu nemaz nevarēju īsti izrakt ārā. Mieži mēs esam apskatījuši, aktuālo izrunājuši, nenokojam auga aizsardzības pasākums, dodamies tālāk.